Tā, kur ir tās desiņas jums? Tā ir desiņas, jums ir aizmukuļa. Nē, ir tagad mirklī. Pagā, nē, pagā, es tagad filmēju. Nu labi, iedod tēju. Varbūt tev man visu kādu tortīti kādā lūkā. Tu zini, es šodien divu... Pairēt uz apakaļ, mēs lūdās. Es šodien divu litru kefīru izrāvu vienā... Ej, man bail no jums. Tu taču man tur tagad, jā? Tur, jā, patreiz. Es varu laist vaļā, es varu dzert tēju. O, reāli. Labi, ņem apakaļ tēju, tas jau bija tā simboliski. Tā viena desiņa, viena desiņa simbolisko. Ai, varbūt ir pats visus. Nekāds? Var pataisno no virviņa iedrašu iesmīgu. Pagāj, kur ir jums iesmus? A, kāpēc man ūdens iet iekšā? Kolēģis gan ir uz savu galvu visu. Es gribu no tā priekšā tomēr piestāt. Cini, viņš teica, ka tad viss tas ir. Super, grills filmējās. Love it.